Re, viss ēters ir te! Aprit tieši mēnesis kopš sācies karš Ukrainā, un karadarbība ir prasījusi tūkstošiem dzīvību. Simtiem, diemžēl, iznīcinātu dzīvojamo ēku, dažādu publisku objektu, jo Krievijas militārie spēki nešķirojot veic triecienus pa civilajiem objektiem daudzās pilsētās, tajā skaitā bombardēšanā cietuši arī daudzi zooloģiskie dārzi. Cik smaga situācija ir ar zoodārzu dzīvniekiem, kuriem kara laikā nav iespējams sniegt pienācīgu palīdzību, to šorīt mēs vaicāsim Odesas zoodārzu direktoram Igoram Beļakovam. Доброе утро. Доброе утро. Лабрит. Доброе, доброе. Лабрит. Спасибо, что вы нашли время, чтобы поговорить с нами. Мы, конечно, будем о зоопарках тоже говорить, но сначала очень хочется про общую ситуацию. Gribētu uzzināt jūsu viedokli par kopējo situāciju Ukrainā, jo mēs šodien ziņās jau informējām, ka Ukrainas karaspēki ir uzspridzinājuši tiltu, kas ļauj nokļūt Odesā, lai palēninātu ienaidnieka virzību uz priekšu un mazināt viņu iespējas virzīties tālāk. Cik mierīga ir situācija pilsētā? Kāda ir situācija pilsētā, vai šobrīd jūtat kara tuvošanos? Nu, jāsaka, ka pilsētā ir daudz mazāk cilvēku, tas ir ļoti acīm redzami, ielas ir kļūst tukšākas, daudz ir aizbraukuši pamatā sievietes un bērni. Mums ir viss diezgan mierīgi ap pilsētu. Mēs naktīs dzirdām sirēnas un sprādzienus, taču nu, nekas drausmīgs, kā saka, šobrīd nav noticis, ir bijuši. Nu, tā tad esam dzirdējuši ienaidnieka bumbas lidojam pār, bet nekas tik traks kā citās Ukrainas pilsētās. Paldies Dievam uz šo brīdi. Bet, cik es zinu, Odes ir gatava dažāda veida tālākajiem notikuma attīstības scenārijiem. Un diez vai Odes būs iespējams ieņemt. Nu, tad būtu jābūt ļoti nu, labi sagatavotiem, kā arī jānoskaņo pilsētas iedzīvotāji. Bet es domāju, ka tas nav iespējams pēc manām domām tādēļ. Nu, tiešām tas noskaņojums ir tāds, nu, kā saka, karavīgs noskaņojums Ukrainā. Tas, protams, ir tas, par ko mēs stāstam ik dienu mazākā mērā. Protams, ziņās mēs runājam par to, kāda ir situācija zooloģiskajos dārzos. Un ir skaidrs, ka, nu, protams, ka tā ir arī milzīga problēma, kā jūs raksturot šī brīža situāciju zooloģiskajos dārzos. Nu, dažādos zooloģiskajos dārzos situācija ir ļoti atšķirīga. Mēs nepārtraukti uzturam kontaktu ar citiem Ukrainas zooloģiskiem dārziem un konsultējamies plašā virknē jautājumu gan attiecībā uz bērnu drošību, gan uz humanās palīdzības sadali, jo mēs saņemam humano palīdzību no Eiropas zooparkiem. Zoodārziem, par ko, protams, milzīgs paldies tiem. Gribētu minēt arī to, ka ir zooloģiskie dārzi, kas ir diezgan stipri cietuši. Piemēram, zooloģiskais dārzs 12 mēnešus zem Kievas, pie Kievas, tātad cietis arī Harkovā, tātad zooloģiskais parks ir cietis, jo nu, viņiem gāja bojā gan dzīvnieki, gan cilvēki, gan zooloģiskā dārza darbinieki. Nu, un šobrīd, piemēram, pērtiķi ir pārvesti uz Harkovas pilsētas zooloģisko dārzu, kas nodrošinājuma ziņā ir daudz labāks nekā šis te otrs zooloģiskais dārzs. Nu, ne ar ko nevaram palīdzēt 12 mēnešu zooloģiskajam dārzam, jo teritorija ir okupēta šobrīd un dzīvnieki iet bojā no bada augstuma. Situācija ir šausmīga. Nu, arī zooloģiskie dārzi tikuši apšaudīti. Bija problēmas arī ar dzīvnieku uzturēšanu, bet nu, tos jautājumus mēs tomēr risinām. Un, tas pats attiecās arī uz Kijevas zooloģisko dārzu.
Čerkasovskas, Roiņskas, citi zooloģiski dārzi arī ir smagā situācijā. Nu, mūsu zooloģiskais dārzs, pagaidām, paldies Dievam, nekādās īpašās problēmās nav nonācis kopš kara darbības sākuma. Tātad, nu, mums piegādātāji turpinājuši piegādāt tātad nepieciešamos produktus. Tātad, un, mums palīdz Odesas iedzīvotāji gan ar barību, gan ar naudu, jo zooloģiskais dārzs šobrīd slēgts. Mums nav šis te peļņas avots, līdz ar to cilvēki mums atbalsta. Mēs esam pašvaldības, protams, zooloģiskais dārzs, bet, diemžēl, nu, mūsu pašu, kā saka, budžets nav šī brīža apstākļus nu, pietiekams. Nu, nav mums to ienākumu, un tādēļ mums palīdz iedzīvotāji nodrošināt zooloģiskā dārza darbību. Jāsaka, mums barība ir gaisma, ir pagaidām tātad mums viss ir, lai gan rezerves nav liels. Ir prieks arī, ka kolektīvs nav nu, pamets pilsētu. Tā kā principā mēs strādājam, kā saka, nu, tādā normālā režīmā. Nu, protams, papildus slodzi rada arī tas, ka mēs no aizbraucošajiem sākam pieņemt arī mājdzīvniekus, ko vajadzēja darīt tādēļ, ka bija ļoti daudz cilvēku, kas pameta pilsēta, nu tātad sievietes un bērni pārsvarā un dažādas terārijas, tātad dažādas mājdzīvniekus, arī eksotiskus, kurus nevarēja pamest. Mēs arī pieņēmām tātad apmēram 100 dažādas sugu dzīvniekus. Nu, īslaicīgi tātad esam izmitinājuši, līdz cilvēki atgriezīsies, kad Ukraina būs uzvarējusi. Tātad attiecīgi cilvēki varēs paņemt atpakaļ savus mājdzīvniekus, savus mīlestības, kas ir ļoti svarīgi, jo mums bija jāpalīdz saglabāt tātad šo te dzīvnieku dzīvību, lai viņi netiktu vienkārši pamest. Likteņu varām bija jāpalīdz arī cilvēkiem, kas devās projām, tātad, lai viņiem šī te problēma nu, tiktu novelt no viņu pleciem. Jūs pieminējāt Kijevu, Harkivu, kur arī ļoti situācija, kā jūs raksturot no to situāciju, kas ir pamatā palīdzība, ko jūs sagaidat, ko jums, kas jums ir nepieciešama un citiem zooloģiskiem dārziem ir nepieciešama, nu, kas būtu ārkārtīgi nepieciešama šajos kardarbības apstākļos, jo šobrīd tātad barības trūkums. Tātad ir viens jautājums, bet arī stress, ko izjūt dzīvnieki, tātad un karšausmas, tātad, ko dzīvnieki pārdzīvo, arī ir ļoti būtisks jautājums. Nu, no pirmās kara dienas nu, mēs ar citiem veterinārā ārstiem no citiem zooloģiskajiem dārziem Ukrainā cilvēku veidīgo pērtiķu un citu dzīvnieku evakuācijas plāns un ļoti rūpīgi tātad visus risks un visus draudus izvērtējām. Kopējais viedoklis bija tāds, ka viss drošākais veids, kā parūpēties par mūsu iemītniekiem ir palikt uz vietas un turpināt rūpēties, nu tātad tur, kur mēs esam. Palīdzību uz zooloģiskiem dārziem jau tiek sniegt dažādi, piemēram, Prāgas, Berlīnas zooloģiskie dārzi, Varšavas zooloģiskais dārzs sniedz mums palīdzību. Nu tātad tiek sūtīta parība dzīvniekiem, tātad ar autotransportu mēs saņem tātad nepieciešama biedrība, tāpat tās arī dažādas veterinārā medicīnas preparātus. Nu, un šīs te kraus tika nosūtītas uz Harkovu un tālāk sadalītas pa Ukrainu. Un, nu, Odesa arī šobrīd saņem papildus barību. Nu, mums jābūt gataviem visiem negaidītiem pavērsieniem. Mēs šobrīd faktiski dzīvojam zooloģiskajā dārzā nakšņojam šeit. Es arī cenšos panākt palikt šeit, lai būtu gatavs reaģēt uz jebkādu situācijas pavērsienu. Momentā uz jebkādu veidu notikuma attīstību uzreiz nekavējoties. Kas ir ārkārtīgi svarīgi šī brīža situācijā, jo tas var glābt, palīdzēt glābt dzīvnieku dzīvības. Tad, nu, tas, ka mēs spējam nekavējoties reaģēt līdz ko kaut kas ir noticis tajā pašā sekundē. Mums ir veterinārā ārsti, mums ir kopēji tātad speciālisti. Mēs cenšamies dzīvniekus iespēju robežās turēt slēgtās telpās, nu, tā, lai tas nekaitētu.
ne dzīvniekiem, ne arī cilvēkiem, tātad, lai pasargātu viņus fiziski no jebkāda veida uzbrukumiem. Un arī, lai viņi nebaidītos tai skaitā. No, es esmu pamanījis, ka patiesībā sirēna gaisa, pretgaisa aizsardzības sirēna skaņu, viņi pacieš diezgan labi nakts laikā, arī viņus neuztrauc, teiksim, šāda veida sirēnas skaņas. Taču, nu, ne, dzīvnieki, nu, tā tad reaģē tātad uz šim te vibrācijām. Спасибо, спасибо за возможность поговорить с вами. Paldies par iespēju jūs šorīt intervēt, kā jūs minējāt, ir situācija pietiekami mierīga. Odesā ceram, ka tas nemainīsies. Paldies jums. Paldies par šo. Jā, nu tā arī būs. Paldies jums. Nu, spēku jums, pacietību un lai ātrāk iestātos mieres. Paldies. Katru tādu laiku šī rīta intervija. Lūk, Igors Beļakovs, Odesas zoodārza direktors, pievienojās rīta panorāmai stāstot par situāciju, kāda tā ir ar dzīvniekiem, kurus arī bez šaubām skar kara.